Aiziet! Kāds ar basām kājām staigā pa karstām oglēm, bet cits izvēlas sniegu. Baskājas krējienu dienā degumniekos pūš vējš, sniega saga ir bieza un virs tās dažviet sērsna. Tādēļ 13 un 100 metru distances vairs nešķiet tik īsas kā ierasts. Pēdas salst un katrs nākamais solis jau ir kā maza uzvara. Pašam nav augsti, pēdiņas sāk salt kaut kur uz 50 metriem, bet ir baigi labi, tas ir tā veldzējoši un atsvaidzinoši. Forši! Nav tik traki, jo es vienmēr rēķinos, ko es sagaidīšu, ja es pastiprinu sajūtas, ka būs augsti, bet izslēdzu domas, vienkārši baudu procesu. Pirmie metri bija vispār neko, nu, varēja skriet pēc tam, sāka dedzināt kosta. Bet bija labi, jā. Vairāk uzrunāties tāsta, ka pirms tam arī trenējušies, kājas pieredzinot pilkstošu augstumu, tādēļ sacensību dienā bijis vieglāk. Forši, kā runāju tikko ar vienu medmāsu, kur teica, ok, tas nav iemesls saslimšanai, tas ir imunitātes nodrošināšanas avots. Nākamgad plānots arī komandu starts, jo daudziem skriet kopā esot drošāk, taču arī šoreiz bijis kāds jauninājums. Man bijušas tantiņas, viņa saka, ka gribētos piedalīties, bet kur tad es aplikām kājām, tur saslimšu vēl? Bet ļoti gribējās, lai viņas piedalās, un tāpēc šogad varēja skriet arī ar zeķēm. Aiziet! Yes! Es to izdarīju! Augsti? Ne. Ne. Vispār prīmā. Tieši tā. Tieši tā. Bet ļoti labi, jā, ļoti labi. Varētu varbūt biežāk ikdienā mēģināt? Nu, vajadzētu mēģināt, bet ka nu nesaņemamies. Un viss sports tieši man mugurā ir vajadzīgs. Kādreiz bērnībā ar basām kājām speciāli skrējām, lai saslimtu, lai nebūtu jāiet uz skolu. Ir ļoti augsti un pēdas durst ar mazām madatiņām, taču visi atzīst, ka tas bija to vērts, un es viņiem pilnībā piekrītu. Ramons Zariņš, Aleksandrs Ezariņš, RTV.